Esiet sveicināti mūsu citīgākie skatītāji, vispieprasītākais sporta ekskluzīvais humoristiskais nedēļas apskats. Ģenerāļi un Bruņa Naglis ir tiešajā ētrā. Mūs nepārspēja pat Baltijas Praids, mēs esam savās vietās. Tu, kur jābūt kārtīgiem sporta draugiem un faniem. Es ceru, ka jūs mums sakojat līdzi YouTube 11LV, tāpat arī Facebook 11TV mājaslapā šis ir īpašs izbraukuma raidījums. Mēs to saucam par plenēru. Agrāk mākslinieki šito, tur mēs par šito. Ģenerāli, kā pavadīja brīvās dienas vecāķos? Slikti. Kāpēc? Ūdens augsts. Ūdens augsts, nevajag līst ūdenī, vajag ņemt līdzi čainiku. Ok, sākam, mums nav daudz laika pirms lielās spēles, kur mūsie šodien, protams, sakaus, jo mūsu futbolisti ir dusmīgi. Nedaudz par to, kas ir noticis aizvadītajā nedēļā futbolā. Infantino, tieši uzsvaru Infantino un nevajag glocīt savādāk. Viņam tāds interesants uzvārds, ne? Infantino ģenerāli nekā savādāk ir. Bet varbūt tas ir par jauno FIFA prezidentu. Varbūt tas ir veco, jauno veco, jā, bet... Jo viņam ir 79 tūkstoši gadi, jā? Jā. Mēs atceramies veco skandālu, kas bija ar Blatter. Apādi Nīko. Jā, tā kā... Nu, nekas, es domāju, liels izmaiņas nebūs. Liel, viskas būs pa vecam. Skatīsimies. Ļausim viņam strādāt, jo mēs zinām, ka es esmu atgriezies, lai strādātu. Kādreiz bija tāds sauklis viņa partijā. Nu ko, mums ir zināms, latviešam ir tā dziesma, es kapā gulēdams, ja, spļauj grieztos vilpodams, mums ir zināms mūsu naglotājs. Tas ir neviens cits kā Zakavi, Izraels komandā, trīs nagliņas mūsu vārtiņos. Kā tu komentēji šo spēli, kas bija pavisam nesen? Nu, mums nav savs Zakavi, ja, diemžēl. Šovakar būs. Ļoti ceram. Bet, nu, vispār jau viņš ir unikāls spēlētājs izlases formā, kas var divus hat-triks uztaisīt. Pēc kā? Un vienu arī, starp citu, pret Austriju. Austrija bija, starp citu, viena no tām, pret kurām viņš ir uztaisījis šos hat-triks. Bet zini, kādi labā ziņa ģenerāli, ka Austrija pēc hat-trika raudāja, mūsējie nē, mūsējie sadusmojās. To mēs parādīsim šokar laukumā. Savukārt mēs gribam piešķirt pirmo naglu, jo mums ir viens futbolists miljonārs. Miljonārs, un tas ir Roberts Uldriķis, kura transfers novērtēts par 1 miljonu eiro. Jā, viņš ir dārgākais mūsu spēlētājs, bet laukumā mēs viņu neredzam. Jā, nu, tāpēc, kā mēs teikt, tas ir jāpierāda. Jā. Tas, ka tu maksā ceram, miljonu vai kā? Mēs ceram, ka Roberts šokar būs laukumā un sevi pierādījis. Nu, mēs neprasam no viņa hat-triku, pietiks ar 4 vārtiem. Jā. Bet pirmā nagliņa ir Robertam Uldriķim. Tāpēc, ka miljons transfers nav daudz mums tādu spēlētāju. Dodamies tālāk. Mūsu pāri darītāji Portugāļi ieguvuši, tā teikt, mierinājumu kausu, nācijas kausu, knapi, bet tomēr uzvarēja Amsterdamas lielo nu, burbuli. Jā, nu, Nīderlandes komanda ir tiešām tādā, nu, kā var pateikt, no krīzes izgājas komanda, kurā mēs redzam uz Ajax fonu, viņa tiešām tur labi spēlētāji un ļoti talantīgi, un šī izlase dominēs nākošos gadus. Tā kā žēl, ka viņi zaudē, bet nu, tur bija viņš. Nu, tur bija Ronaldo. Nē, viņš. Trīs. Jā, viņa majestāte Cristiano Ronaldo. Jā, nu, es teikšu tā, viņš tos trīs gols iesit, un labi, finālā viņš neiesit, bet es domāju, ka nu, Portugāli ir ar viņu pavisam citu komandu. Nu, cik ilgi viņi to būs, mēs nezinām. Nu, tas ir viņam par to, ka viņš nedabūja buci, ja? Jo nu, nedabūja to buci. Vē, viņš to, ne, buci viņš nedabūja, bet viņš jau tagad cer uz zelta bumbu atkal. Jā. Nu, trīs titulu. Viņa nelaimi, kad dzīvi 5. februārī. Bet nepieminēsim, kāpēc nevajag piedzimt 5. februārī. Mēs neesam beiguši futbola tēmu. Ja šeit ir Real Madrides fani, un es pieļauju, ka Real Madrides fani ir, tad jūs zināt, ka Real Madrides prezidents Peres ir ļoti cilvēcīgs. Viņš ir gatavs būt audžutājs. Kuram? Ne, nu, tu atceries, ka visu pasauli šeit skuma par negaidīt aizgājušo Reyes futbolistu, un nu, Čels arī bija tāda ātruma bišķi uzņēmis un nositās, un viņam palika 11 gadīgs puika, un Real prezidents uzņēmās atbildību par viņa audzināšanu. Tā kā es domāju, tas ir ļoti labs solis, bet es domāju, Peresam ne tikai tie būs izdevumi, viņam ir 400 miljonu transferos, tagad Reāls pērk un 535 miljonus stadions. Tā kopā 1 miljārds. Jā, tā kā, nu, Reāls būs tagad galvenā tāda, nu, teiksim, tēma futbolā, pa ko varēs visi runāt. Nu, vienu apbolītu viņi dabūjuši tā zāri, jā? Jā, nu, ne tikai, es domāju, tur nu, 400 miljoni ir vēl jau kaut ko varēs iepirkt. Bet tu, es ievēros, ka tie, kas aizvalkās uz Reālu, aplaužās. Ne, ne tikai tāpēc, viena daļa, jā. Bet es domāju, tur, ja Ronaldo būtu, tajā būtu pavisam cits stāsts. Bet viņa nav. Nav. Tā kā būs tur... Azārs un būs vēl citi brīnumi. Bet tur ir Zidāns, jā, tagad. Mēs gaidīsim, kas būs. Es domāju, ka arī Zidāns gaida. Nu,
tev iedot 400 miljonus marketingam, ne? Fišķi. Sūdīgi. Tad tik maz. Nu labi, dodamies tālāk futbolam, liekam lielu naglu dziļu, gaidīsim, kāds būs rezultāts, apbēdināsim Slovēņus. Nu tev zelta nagla ir? Zelta nagla kam? Nu, Rafaelam Nadālam. O, mēs dodamies uz priekšu pirmā zelta nagla šodien, nu tā ir, jā, tiešām, nu, māla karalis. Pierādīja kārtu reizi 12. Pēc kārtas. Jā, nu viņa bilants 9-3-2, nu es nezinu, no 95 cīņām uzvarīt 9-3 šajos 15 cik tur gados kopumā, nu tas vispār nav aptverams rekords. Ģenerāli, ja viņš piedalās nākošajā gadā, viņš jau dabūt 100. 100 uzvaras un 2 zaudējumi, 7 spēles viņam jāuzvar. Es domāju, viņš jau tagad ar 12 tituliem, es domāju, neviens, vismaz mūsu laikmetā mēs to nepieredzēsim. Bet kāda viņam tā atgriešanās pēc traumas, kad jau visu Viņa visu laiku ir atgriešanās kaut kādas vairāk vai mazāk, bet viņš, kā teikt, ir... Super! Nadālam! Tev zelta nagliņa brauc pakaļ ķieģelīm. Tas arī vēl nes, no visu mēs dodamies tālāk, jo mums ir smukā jaukā meitene, kur pirmo reizi izsīju šādu, nu tā teikt, jaudīgi. Jā, no Austrālijas, es nezinu, no kuriem gadiem tur Roland Garros nebija izcīnījis nevienu titulu, un šobrīd ir Austrālija, kādreiz dominēja vispār pasaulē, teiksim, saviem tenisistiem, tagad ir Austrāļi, panākumi ir daudz, daudz mazāk, tā kā šitas ir vismaz kaut kas. Bet, nu, sievietēm ir tas, ka tur ir konkurence nenormāla, tur ir tāda, Krievijas amerikāni Ņisimo, kur nu, zaudēja pārtību, bet tā cīņa bija ļoti interesanta. Tā kā es domāju, tur mūsu meitenēm būs vien grūtāk un grūtāk izsisties, jo tā konkurence... Bet Ostapenko pa divām vietām ir pakāpusies, jā? Ja? Nu, tikai reitingā, lai pakāpjās arī... Karaliena atgriežās, jā, ja, princese, jā? Ja? Jūs jau ziniet, kāds viņš teiciet, to var drukāt uz knikliņiem un pārdot. Labi, ķeramies klāt visu vasarīgākajiem sporta veidām, tas ir ice, nevis baby, bet hokejs. Un Latvijā beidzot ir noskaidrojies, kurš ir labākais hokeja uzturētājs Latvijā. Dāmas kungi, es jums ļauju pie sevis ātri iedomāties, kurš varētu būt labākais Latvijas, uzsveru Latvijas hokeja uzturētājs. Un tas nav, ne, Hartlīs. Tas ir svētais tas Juris. Ir Juris Savickis. Apsveicam ar šo izcīnīto godam balvu, bet mēs gribējām apgāst šos rezultātus un ģenerāls veids aptauju Twitter kontā, kur nobalsoja vairāk kā 1000 cilvēku. Jā, nu apmēram tādu, ko tur SKD, kas tur pasūta, jā, nu labi, man ir diezgan tāda, teiksim, tie rādītāji varbūt nebūtu tik precīzi, bet tas, kad šādi jautājumi es uzdevu Twitterī un Hartlīm iedevu 50%, Kozielam 25%, kādam citam 16% un Svētam Jurim tikai 9%. Tā kā jā, nu, tauta mēs, domā savādāk. Lai domā savādāk, mēs esam objektīvi, mēs esam tauta. Paldies arī par šādiem notikumiem. Mēs jums piešķiram Savicka kungs mazu krustnagliņu jūsu saldajai dzīvei. Nedaudz jau par hokeju NHL, jeb Nacionālajā hokeja līgā būs 7. Spēle, un tas ir tas, ko laikam finālā grib redzēt visi skatīt. Jā, Boston Bruins, St. Louis Blues ir stāsts, un 7. Spēle vienmēr ir jau no trešdienas uz ceturtdienu, ja nemaldos, naktī trijos visiem pie televizijas. Jāskatās, 7. Spēle par kur komandu tu esi, objektīvi? Nu, es vispār liku uz Boston Bruins, jo es Bostonai būs trešais tituls. Bet es tā, ka Blues, kas pēc 50 vai cik tur gadiem vispār tiek finālā, lai viņi uzvar. Nu, kāpēc tev nu, žēl iedot tiem, kuriem nav? Nu, lai ir, labi. Labi. Ko tu teiksi par basketbolu? Basketbolu arī tur ir 3-1, nu, bet tu vēl lielāk, lielākā ziepe opera ir tas, kad Durant nespēlēšana. Tur neviens nesaprot gan komandā, gan vispār cilvēki nesaprot. Thompsons klejas pēc traumas šitā aizmugurē muskuļa iznāca. Ir klāt spēlē? Jau no caur spēli iznāca, bet šeit viņš it kā esot gatavs spēlēt. Tā kā intriga ir tas, ja viņš šodien vinnēs, būs 7 spēles. Jā, tad tu paredzi šodien vienē, Golden State būs 3-2, mājas spēlē 3-3 un viss izšķirošākais labi. Jautājums no skatītāja, kas mums tiešā vēderā ir arī sūtījis, vai Latvijas izlases spēs iedot vairāk kā 4 precīzes piespēles, to mēs uzzināsim šokar, es ieteiktu likmi 1-1. Nē, es domāju tā, ka būtu ļoti interesanti pavērot. Nu, paskaitīt, jā. Jā, varam veikt statistiku. Latviešiem vispār patīk skaitīt. citu naudu. jā, pēc tam sūtiet un rakstiet citu naudu. Atgādini, ka mums ir dārgākais spēlētājs pēdējo gadu 10 laikā, Roberts Ulrichs, redzēsim, vai viņš būs laukumā. Ko mēs skatāmies šīs nedēļas nogalē? Protams, sakojam līdzi tam, kas notiek hokeja pasaulē un NBA, jeb Nacionālajā basketbola asociācijā. Un, protams, jau pavisam drīz 15. Tas ir sestdienu vakarā mēs uzzināsim, vai viens mūsu, tā teikt, policists ir iekļūs finālā. Jā, o, mēs ļoti gaidām sestdienu. Divas pusfināla, super pusfināla cīņas, tā bija tīpa pret Detekos un Briedis pret Glovatska. Es domāju, kad arī būs ļoti interesanta cīņa, es domāju, visu Latviju skatīsies. Jā, nu bet tavs prognozes, tu taču drīkst izteikt prognozes Briedim. Nu, Sans Klēns bija pie manas mašīnās un viņš pateica tā, nu fināls būs
briedis pret tabiti. Viņš tomēr paredz, ka briedis... Tā Zaurmans grib. Kā briedis tīks garām poli. Tā, tā promoters grib. Ok, ja tā būs, tad tā izdosies, jo briedis būs apkaunojis poli, un mēs vairs uz polijas tirgu nebrauksim. Dāmas kungi, skatāmies nākošajā nedēļā, jau mēs atkal būsim ierastajā laikā. Ģenerāli, es par Latviju. Jā, nu, iesim skatīties, un skatīties ne tikai 4 piespēles, bet 4 goli, jā. 4 goli, 4, es saku rezultāts 2, 3, ne, 3-1. Jā, Latvijas un kas viņiem stāv vārto? Oblaks vārtos. Oblaks, kas grib no Atletico iet prom. Tā kā jā, nu, ja tu gribi iet prom, tad stāv vārtos. Aiziet uz futbolu!